Ik viens garām braucējs, kas sestdien ceļu mēroja caur Aiviekstu, vietu, kur robežojas Madonas, Krustpils un Pļaviņu novadi, tika aicināts piestāt un kaut mirkli savas brīvdienas veltīt vēl nebijušam, bet par tradīciju topošam pasākumam – robežsvētkiem. Nu, pat atjaunotās Madonas alus darītavas saimniekiem, tas bija inovatīvs risinājums, kā iepazīstināt sabiedrību ar savu produkciju, reizē radot svētku sev un citiem. Tā vienā īsā posmā, iebraucot Madonas rajonā, tu ieraugi Madonas novads, tad tālāk uzreiz ir Madonas rajonas, tad ir liela Madonas karte, tad ir Aiviekstes pilsētas uzlība, un pavisam normāli ir autobusu pieturi, kas saucās Kroks. Nu, tajā brīdī tas viss ir galīgi skaidrs, ka šī ir tā vieta, kur ir jādara pirmais interesantais pasākums, un automātiski nāc tā doma, ka šis ir robežas pasākums. Uzņēmuma saimnieks un aldaris ir 22 gadus vecais Rolands Zahārovs, kurš amatam un uzņēmēja darbībai nepieciešamās prasmes apguvis arī Austrālijā un Jaunzēlandē. Atgriežoties Latvijā, Rolands sajuta vēlmi ne tikai tirgot, bet arī pašam vārīt alu, līdz ar to iespēja iegādāties vecu alus brūzi praulienā, bija kā dieva dāvana īstajā brīdī. Pašu recepti mēs nedaudz uzlabojām, bet visa tehnika vārīšanas mēs vāram uz malkas. Mums, teiksim, ir vietējā malka no vietējā meža ņemta, kuru mēs kaimiņš mums sazāģē, to mēs izmantojam vārīšanā. Augstums un kur mums tas viss dzidināšana ir pagrabs, kurš ir ēkā tur arī jau no pirmās dienas, kur kādreiz tajos laikos tika no ezeriem vests ledus, turēts tajā pagrabā un tika turēts augstums. Savs stāsts par robežu svētkiem izvēlēto vietu un blakus esošo krogu ir arī Vandai Ambainai, kura klātesošos cienā ir pašceptu kliņģeri. Tā recepte Vandas dzimtā tiek turēta ciešā noslēpumā un nodota kā mantojums no paaudzes paaudzē. Dzīves spara pilnā kundze bijušā kroga mājā dzīvo kopš 1971. Gada un zina stāstīt par tā vēsturi. Pati koka ēka padomju gados apmūrēta ar ķieģeļiem, bet vēstures stāstus klabājošie pagrabi aizbērti. Visas mājas garumā ir pagrabs. Viena puse bija pagrabs, otrā puse stadula bija, kur zirgus turēja, teiksim, brauca ar zirgiem, taču bija brauca vai uz to Rīgu vai kaut kur. Nu, kur krogā jānostājas, nu, panākti zirgs kaut kur jāliek ir. Par kroga ēku, kā stāsta Vandas kundze, laika gaitā interesi izrādījis neviens vien uzņēmējs. Tādēļ, kas zin, varbūt kādreiz tas vēl piedzīvos pārvērtības. Gluži tāpat, kā Madonas novada praulienas pagasta bodnieki, kur pēc šovasar veiktā kapitālā remonta atdzimusi jau pieminētā Madonas alus darītava. Iekārtojot mūsdienu prasībām atbilstošas ražošanas telpas un tirzniecības vietu, saimniekam izdevies saglabāt arī ēkas un apkārtnes senatnīgumu, par ko liecina arī metālā kaltā plāksnīte un simtgadīgais ozols, kas glabā nevienu vien Madonas alus darītavas stāstu. Ko mēs redzam līdz šim durvim, tā ir 1900. Gadā celtā piensaimniecības ēka prieš kooperatīvu, un no šīm durvīm ir redzama strīpa pie lampas. Šī tika piebūva veikta 16. Gadā priekš alus darītavas. Alus vārīšana ir kā zupu vārīt. Nu, viņš ir elementārs, jo zupā tieši tāpat tu saliec visādas sastāvdaļas, tad viņas novāri, dabū no viņām garšu ārā un ēd. Līdzīgi ir ar alu, mainās tikai tas, kad izmantojam graudus, no kuriem mēs izdabonam visu labo garšu. Graudus noņemam nost, izvāram to visu, lai tas viss savārās kopā, visas garšas attīstās, savā starpā sastāvdaļas sāk strādāt, apiņus rūgtumam. To visu, vienīgais, tas saka, kur atšķirās tas viss no zupas, ka mēs to vēlāk dzesējam un liekam raudzēties. Alderis Rolands, kur šobrīd visus darbus veic pats, iesaistot vien ģimeni un apkārtnes ļaudis, ir apņēmības pilns aktīvi iesaistīties novada dzīvē un saglabāt simtgadīgās alus ražotnes tradīcijas arī turpmāk.